Kā jau droši vien pēc video nosaukuma var secināt, es šodien savu māju plānoju pārvērst par tādu kārtīgu Winter Wonderland. Es esmu jau nocietusies, jo šodien nav 1. novembris, kā es parasti dekorēju, bet gan, man liekas, ka 5. Kas, protams, citiem cilvēkiem tāpat liekas par ātru, bet man šķiet, ka ja mums ir šī iespēja pavilkt šo Ziemassvētku sezonu un sajūtas garāku un ilgāku laika posmu, kāpēc gan to nedarīt? Pamodos pirms 2 dienām, diemžēl, ar augstumpumpu, un es biju domājis, varbūt vispār jāatliek šī video filmēšana, jo man tas pašai tik ļoti mīļš, un es pati uz tiem ik pa laikam atskatos no citiem gadiem, jo man ir tāda iekšā sajūta, man gribās, lai viss ir perfekti. Bet ir kā ir, šobrīd tā kā arī palasījām uz grūtniecību biežāk šī problēma parādās, un man tā jau ir 2. reize šajā grūtniecībā, tā kā neņemiet lūdzu to vērā. Bet jā, es esmu ļoti nepacietīgās gaidās visu sākt dekorēt un redzēt, kā māju pārvērš par tādu nelielu Ziemassvētku brīnumiņu. Neliela problēma ar to, ka dekorē tik agri, protams, ir tas, ka īsti nevar izmantot vēl dabīgos materiālus, kas būtu, piemēram, egle vai egļu zāri priekš tā garā vainaga vai priekš durvju vainaga. Tas tad droši vien būs tuvāk uz decembri, ka pievienošu arī tādus akcentus mājai, bet šobrīd strādāšu tad ar to, kas man ir. Un man ir priekš Ziemassvētkiem iekrājies pa gadiem diezgan daudz dekori, un tad droši vien kādā citā video tuvāk decembrim varēšu uztaisīt arī savu ikgadējo durvju vainagu, un, protams, kaut kad brauksim arī pēc eglītes, kas noteikti būs decembrī. Un tad arī to rotāšu. Eglīti mēs rotājam katru gadu kopā ar Robertu, bet pagaidām es uzlikšu mākslīgo, un to gan es nerotāju, tāpēc, ka neredzu īsti jēgu salikt visas rotājumus uz šīs eglītes un tad pārlikt. Mākslīgajā eglītē mēs ieliekam vienkārši šīs Ziemassvētku lampiņas, un tas tāpat, protams, dod šo skaisto Ziemassvētku sajūtu. Un, protams, kā jau katru gadu vakarā man ir plāns izcept arī Ziemassvētku cepumiņus, jeb drīzāk vienkārši cepumiņus, kurus es cepu katru gadu uz Ziemassvētkiem, pievienojot ļoti daudz kanēli, un šad tad pievienoju arī natmega garšvielu, es neatceros, kā viņu latviski sauca. Jā, tā jau man tāda tā kā neliela Ziemassvētku tradīcija, vai drīzāk dekorēšanas tradīcija kopā ar dekorēšanu beigās uzcept arī cepumiņus, lai visa māja labi smaržo. Un tajā brīdī es vienmēr uzlieku savu favorītu Ziemassvētku filmu, kas ir The Holiday. Jā, es ticu, ka šī Ziemassvētku sezona būs mums nedaudz citādāka, noteikti īpašāka, jo mēs tagad būsim trietā, kas atzīmēs, vai drīzāk 5, ja ņemam vērā arī sunīšus. Un man liekas, vispār šī dzīves sezona, ne tikai šī gada laika sezona, bet arī mūsu dzīves sezona šobrīd ir ļoti īpaša. Es nedaudz jūtos, kā staigāju virs mākoņiem ikdienas, tāpēc es ticu, ka arī šie Ziemassvētki būs ļoti skaisti un priecīgi. Un es esmu tiešām ļoti jau nocietusies, lai sāktu radīt sev un arī visiem, kas brauc pie mums ciemos, saviem mīļajiem, šīs te Ziemassvētku sajūtas. Tāpēc ķersimies pie darba. It's beginning to look a lot like Christmas. Šo te kafijas stūrīti, jo es jau ļoti nevaru sagaidīt redzēt, kā tas izskatīsies, kad būs pieliktas Ziemassvētku noskaņas. Es plānoju nomainīt šo te bildīti un, protams, arī krūzītes. Jā, pasīšos, kas mums te vēl piestāvētu. Man ir arī šāda ļoti skaista tēja.
Man liekas, es viņu pirku Cenu klubā, ja nemaldos. Bet man šķiet, tas iepakojums ir tik ļoti skaists, ka es viņu gribu te arī pievienot. Nāks tuvāk decembrim, tad šo te vāzi es nomainīšu noteikti uz īstajiem egļu zariem, bet pagaidām, lai viņi visi nenokalst līdz Ziemassvētkiem, es atstāšu šos te, tikai izņemšu ķirbīšus, un tad no ķirbju grebšanas, kas mums bija apsā, man palika pāri skaltētie zāri pāri, un es ielikšu šādus te divus sarkanus, tā kā smilgas, un eikaliptu. Un vēl esmu nopirkusi arī šādas te odziņas sarkanas, un man liekas, ka labi izskatīsies tajā vāzē, pielikšu arī tās. Un pagaidām atstāšu tad šādi, un tad, kad nāks tuvāk decembrim vai decembrī drīzāk, tad nomainīšu uz īstajiem egļu zariem. Es gribēju tagad nomainīt arī šo te bildīti, ko es pagājušreiz dekorējot rudeni pieliku, un ievēroju, ka te mums ir palicis no mūsu gender reveal konfeti, tā kā tagad pilnīgi negribās ņemt viņu nost un mest ārā tos konfeti. Bet patiesībā mēs atstājām arī šādu te pusglāzīti ar to konfeti, un es vēl nezinu, varbūt kaut ko izdomāsim, ko ar viņu arī izdarīt. Tā kā pievienošu arī šos glāzītē. Tomēr es sapratu, ka šis te būs par lielu šai vāzai, tā kā es viņu ielikšu kaut kur citur, un te pagaidām tad atstāšu to, kas man sanāca no tiem kaltētajiem ziediem. Lidlā šogad ievēroju šo te
tēju ar dzērvenēm un rabarberiem, un tur iekšā ir arī hibisks, un man ļoti, ļoti garšo hibiska tēja, tāpēc es nopirku viņu tagad pamēģināt, tikko uztaisīju, un patiesībā es izdomāju, ka es šajā te tējas kārbiņā nomainīšu to, kas te ir iekšā, jo te iekšā ir melnā tēja, un melno tēju es gandrīz nekad nedzeru. Kā var redzēt, mēs viņu pagājuši gadu nopirkām un pat neesam attaisījuši, bet es sabēršu iekšā šo te tējiņu, lai ir tāda arī, ko es dzeru, un tad var izmantot šo te trauciņu. Pieliku šeit te šo te odziņu dekoru, un man liekas, ka tik ļoti skaisti un mīlīgi izskatās, un šogad pasūtīju arī Next Home šīs te mami un daddy krūzītes. Es vienkārši viņas ievēroju un nevarēju atturēties. Man žēl, ka nebija tieši tāda baterija priekš bērniņa, bet, nu, to, protams, citas gadus vēl paspēsim sarūpēt. Bet, jā, un tad mums bija šī te zaļā jau mājās. Man liekas, viņas visas trīs kopā izskatās ļoti labi uz tiem āķīšiem, jo viņas arī ir līdzīgas formas. Un kopumā, jā, man liekas, ka sanāca superīgs kafijas stūrīts. Es tagad paņemšu mazu atpūtas pauzīti, padzeršu šo te tējiņu, kas, starp citu, ļoti, ļoti labi smaržo. Viņa liekas tāda ļoti stipra un tiešām visu māju tagad smaržo pēc augļiem. Un, jā, es gribētu teikt lielāko daļu pabeigusi, ja neskait, ka mums vēl ir jāuzliek arī egle, bet es domāju, ka es sagaidīšu varbūt Robertu, lai gan viņš viņu man jau ienesa virtuvē, bet, jā, līdz tam es vēl neesmu pagaidām tikusi. Esmu pabeigusi principā visu viesistabas daļu un arī viesu tualeti un atvērtos plauktus virtuvē, kā arī kafijas stūrīti, bet vēl es gribu pielikt spilventiņus un pāris dekorus pie ēdamgalda. Ēdamgaldu tā kārtīgi gan es dekorēju tieši pirms Ziemassvētkiem. Pagājuši gadu man liekas, ka mums ļoti, ļoti skaisti izdevās izdekorēt ar manas mammas egļu zariem un svecēm, un tad mēs nopirkām Zara Home tādas skaistas salvetes. Katram bija tā kā uzklāts savu sēdvietu, un man ļoti, ļoti patika. Es ceru kaut ko līdzīgu atkārtot arī šogad. Protams, ir mazliet varbūt nogurdinošāk dekorēt esot stāvoklī, bet es jau aizdomājos par nākamajiem gadiem, kad varēšu dekorēt kopā ar savu meitiņu. Un es, protams, tagad jau apzinos, cik tas būs brīnums skaisti. Un man liekas, vispār bērni ienes šai sezonai tādu papildus burvību, jo viņos ir vēl tas bērnu prieks par šiem Ziemassvētkiem. Un, lai arī, protams, tas mums vēl būs pēc vairākiem gadiem, kad viņi patiešām sāk saprast, kas tad īsti ir Ziemassvētki, bet tik un tā. Bet šobrīd noteikti esam noskaņojušies vēl pēdējo Ziemassvētkus kārtīgi atzīmēt. Varētu teikt divatā, bet, protams, mēs jau esam 3, bet es domāju, ka šie Ziemassvētki būs mierīgāki nekā nākamie. Jo nākamgad mums jau būs viens mazs aktīvs ķipars, kas pievienosies mūsu ģimenei. Un, jā, tā kā šīs gads no nākamā noteikti ļoti, ļoti krasi atšķirsies. Starp citu, runājot par ziemu un bērniņu, mēs vakardien ar manu mammu iegājām, pirms kinoteātra bijām uz Joker filmu un iegājām pirms tam bērnu veikaliņā, un viņa nenoturējās mazmeitiņai nopirkt pāris drēbītes, tā kā es iedomājos jums parādīt. Tā, es aizgāju pakaļ visiem labumiem. Un pirmā lietiņa, ko mēs tur atradām, ir šāds te rozā siltais kostīmiņš, jo mums būs vai nu ziemas vai pavasara bērniņš. It kā solās uz vairāk uz pavasari, bet, protams, tas ir atkarībā, kad viņa pati izlems nākt šajā pasaulē. Un man liekas vienkārši tik ļoti, ļoti mīlīgs kostīmiņš ar tādu nelielu zaķīti un zaķa austiņām. Un es jau nevaru sagaidīt viņu šajās te drēbītēs ģērbt un redzēt, kā viņa izskatīsies. Un otra lietiņa bija šāds te vienkārši rozā kostīmiņš, kas ir man mamma nenoturējās, jo viņa jau cik ilgi runā par to, ka viņa vēlas mazmeitiņu, tāpēc, protams, viss rozā šobrīd būs droši vien ļoti aktuāls. Mana pavisam noteikti favorīta lieta ir šāds te ziemas kostīmiņš. Viņš ir ar tādiem nelieliem pavasara zīmējumiem, bet tajā pašā laikā tas ir tā kā vairāk uz ziemu. Nu, protams, arī pavasarī atkarībā kāds Latvijā laiks. Es varbūt mazliet aizrunājos ne gluži par Ziemassvētku tēmu, bet šī ir mūsu šī brīža dzīves sezona, un ne tikai Ziemassvētki nāk, bet nāk mums kāds pavisam
daudz reizes lielāks notikums, un es esmu ļoti, ļoti laimīga un gribu arī tajā dalīties ar jums. Tā kā es ceru, ka šī mazā atkāpe no Ziemassvētku sajūtām netraucēju, bet tagad mazliet atpūtīšos, padzeršu savu tēju un turpināšu dekorēt. Šo te maizes maisiņu es patiesībā nopirku tieši priekš Ziemassvētkiem, kad var svaigu ceptu maizīti tā kā uzlikt arī uz galda ar visiem pārējiem ēdieniem, bet es iedomājos, kāpēc gan nenolikt to šeit arī tagad pie mūsu tostera, kur iekšā var stāvēt arī mūsu maizīte. Bet mans Ziemassvētku trauciņš vēl ir tukšs, tāpēc ķeršos klāt cepumiņu gatavošanai un fonā uzlikšu The Holiday filmu. Diemžēl The Holiday ir izņemta no Netflix, tā kā tagad es uzlikšu kaut ko citu un The Holiday nosīšos kādu citu dienu. Skatīšos šo te Falling for Christmas. Es sagatavoju šādus cepumiņus, tūlīt likšu tos cepties, bet uz dažiem vispirms es uzsmērēšu šo te tā kā piparkūku smēriņu no Lidla, un es domāju, ka varētu būt ļoti garšīgi ar tādu tā kā virskārtu. Un uztaisīju divus arī ar formiņām, lai varētu uzlikt uz mūsu kakao. Būs neliels tests. Roberts jau paspēja izdzert savu kakao. Es kakao arī jau pagaršoju, viņš ir tik nenormāli garšīgs, un mēs katru gadu pērkam un taisam šo te Mars kakao, jeb karsto šokolādi. Un tad dažiem cepumiņiem es uzliku to piparkūku krēmu, un dažiem nē. Tā kā manējais šis te piparkūku vīriņš ir bez, bet varam pagaršot. Viņam jau tik mīgs kāja būs. Viņš bija sasūties kakao. Kas uzreiz nāk mieri? Jā. Kāja. Buču kāju. Nenormāli garšīgi. Šo recepti es taisu pilnīgi katru gadu šajā dienā, kad es dekorēju māju. Kā tu? Man ļoti garšo, bet nav tāds, ka katru gadu man viņa ir tāda. Kaut kas varbūt mainīja šokolādes cita. Zinu, ko es drīz aizmirstu kakao pielikt. Varbūt tas tev patīk. Bet kopumā tieši pēc šīs receptes es taisu, viņu arī zem katru video atstāju. Ļoti garšīgi.
Cik tu vērtē no 10? Ar to krēmu ir vienkārši. Bet galvenais, ņemiet, ja jūs pērkat Lidlā to krēmu, ņemiet crunchy versiju. Tā smooth arī ir garšīga, bet vienkārši tajā crunchy ir arī paši cepumu gabaliņi, tā kā sadrupināti. Nenormāli garšīgi. Ar krēmu 8,5. Esmu ļoti kritisks cilvēks ēdienu vērtības. Jā, tas ir augsts. Kurš mans deserts ir uz 10? Medus kūks. Tā, ko sāsmaizes taisīja? To vēl tās plāksnes bija neapaļas, bet jā, katrs savās tas bija uz sāsmaizes. Nenormāli garšīgi. Tā kā es domāju, ka šim video šis būs arī viss. Es esmu kārtīgi sagurusi, tagad varu izdzert savu kakao, turpināt baudīt filmu, kas ar citu nav nemaz tik slikta. Man patīk tas, ka viņā ir ļoti daudz Ziemassvētku kadri, tādi pilns ar Ziemassvētku dekoriem un tiešām ļoti rada to Ziemassvētku sajūtu. Pats stāsts ir tāds, kā jau romantiskajām Ziemassvētku filmām, bet ir interesants un ir tā, dod to Ziemassvētku sajūtu, kas ir pats svarīgākais. Bet joprojām esmu ļoti vēdīgi, kad The Holiday ir izņemta no Netflix. Būs jāskatās kaut kur citur. Un te mums sēž 2 mazi diedelnieki, kuri arī grib celt pomiņus.